esmu Karīna. Es arī pati esmu tāda aktīva investore. Man investīciju stāsts arī pašai ir ārkārtīgi tuvs. Bet šodien es gribētu ar jums parunāt par to, kādus instrumentus varam apsvērt kā iesācēji, kādus kā pieredzējuši investori un kādas ir tās dažādās pieejas, ko redzam arī mūsu klientu vidū bankā. Un te mēs noteikti gribam teikt, ka tas nav kaut kāda vienreizēja aktivitāte, kaut kāds viens tāds mirkļa vājums, bet drīzāk tā ir daļa no mūsu finanšu veselības, kad mēs runājam par ieguldīšanu. Kā mēs to saprotam? Mēs to saprotam ar to, ka mēs regulāri skatāmies līdzi, tātad kam mēs tērējam, kāds izskatās mūsu budžets, pārliecinamies to, ka regulāri varam uzkrāt, un viena no mūsu formulām, par ko mēs arī esam runājuši un runājām pagājušreiz, ir tāda, ka mēs savu budžetu sadalām kādās proporcijās. Piemēram, tas ir 70, 20 vai 10, kas saka to, ka daļu no saviem ienākumiem, ja mēs iztērējam obligātajām vajadzībām, šajā gadījumā 70%, 20% veltam regulārajiem uzkrājumiem, kurus pēc tam varam novirzīt arī ieguldīšanai, un 10% ir tās augtajām višlistam vai kādām vēlmēm no tam, kas nav obligāti nepieciešams. Un ar šādu pieeju arī vadamies tajā, kā sākam uzkrāt priekš tā, ko vēlāk tad arī ieguldīt. Ja mēs runājam par to, kas notiek ar taviem regulārajiem uzkrājumiem, tad pāris īsi ieteikumi samaksāt sev ienākumus, daļu no šiem ienākumiem uzkrājumam pirmajā dienā, neatstāt to uz mēneša beigām. Vienam tie būs 20% no ienākumiem, vienam varbūt 5%, vienam 10%, bet ārkārtīgi svarīgi to izdarīt nevis pašās mēneša beigās, bet jau sākumā. Divi, vēlams uzlikt tam automātisko maksājumu, tā, lai mēs par šo te neaizmirstam par šiem uzkrājumiem. Un trīs, nu, mēs runājam par tādu kā konceptu, par tādām trīs kabatiņām, kam tad veidojam šos uzkrājumus. Un vistipiskākā, bieži par ko ir runāts, tātad šie te tuvākie sapņi, kaut kādas tuvākās vajadzības, citiem vārdiem, drošības spilvens. Divi, vidējā termiņa plāniem un, protams, arī finālā tādām ilgtermiņa vajadzībām. Tad, kad šis te drošības spilvens ir mīkstāks, ko tad darīt ar to atlikumu, kas ir uzkrāts, kā sākt faktiski investēt? Piemērs tam sadalījumam dalījos jau arī iepriekšējā reizē, bet, piemēram, ja tie ienākumi būtu 1000 eiro, tad tas skats uz to finanšu veselību, ka ir kaut kāda daļa, ko mēs tērējam obligātajām vajadzībām, piemēram, 70% no tiem mūsu ienākumiem, kaut kāda daļa, ko mēs veltam šie te, teiksim, 200 eiro vai 20% uzkrājumiem, sadalam pa trīs kabatām un pēc tam vēlmēm. Un tātad, kā jau minēju, ja mēs runājam par tiem 20% tam, kas aiziet uzkrājumiem, tad te, man liekas, ka ir ļoti svarīgi runājot par tuvajiem sapņiem, šis te jaunais laikmets, kurā ir pozitīvās, teiksim, procentu likmes ir atkal atgriezušās, man liekas, piedāvāt divas brīnišķīgas iespējas, kas ir noteikti jāizmanto. Viens, tas ir piedāvātais krājrīks, tātad šobrīd par jebkuru atlikumu krājrīkā mēs maksājam 2,5%, es iesaku tiešām jūsu, tātad šo te drošības spilvenu pilnīgi noteikti izmantot iespēju ielikt krājrīkā. Krājrīkā tātad nav nekādas maksas par ielikšanu, izņemšanu, šādu krājrīku noformēšanu, vēl vairāk, tātad sekundes laikā principā šī nauda aizskaitās jūsu norēķinu kontu. Ja mēs runājam par to, kādā veidā liktai naudiņai jūsu kontā pelnīt, tad tas patiešām ir krājrīgs, tātad tur nav nekādas soda sankcijas viņu ņemot ātrāk ārā. Vēl vairāk, es teikšu, tas, ko mēs redzam, ka ir virkni mūsu klientu, nu, kas ļoti aktīvi plāno savu budžetu, algas dienā pārskaita lielāko daļu šo krājrīku, un tad pamazām ņem ārā, kāda tā vajadzība būtu, jo par krājrīku šos 2,5% gadā mēs aprēķinam praktiski pa katru dieniņu, ko tā nauda krājrīkā ir bijusi, tā kā man liekas brīnišķīgs risinājums. Otrs risinājums šim te drošības spilvenam, ja mēs runājam, ir klasiskais termiņa depozīts. Uz šo brīdi Svedbank maksā 4% par gadīgo termiņu depozītu. Termiņi ir pieejami ļoti, ļoti dažādi, bet šeit, protams, nu, teiksim, tas solījums ir tāds, ka šie 4% ir tad, ja tā naudiņa gadu nostāv termiņu depozītā. Ja jūs ātrāk pārtraucat šo produktu, tad tātad tie uzkrātie procenti, protams, pie jums nenonāk. Pretēji krājrīkam, kur tātad par katru dienu, kur tā nauda ir bijusi, tas tā naudiņa tur jums ir tātad iegūta. Līdz ar to aicinu, domājot par tuviem sapņiem, noteikti par šo te drošības spilvenu, domāt arī par krājrīku un termiņu depozītu. Tas ir viens. Bet nu, skaidrs, ka tajā brīdī, ka teiksim, tas drošības spilvens ir uzkrāts, ka tas ir pietiekami mīksts, tad mēs sākam domāt, ko tad darīt ar to pārējo naudu, un kas ir tas universs, kur viņu sākt izmantot. Un te, protams, ka, man liekas, tie piedāvājumi nu, šobrīd ir pieejami ārkārtīgi plaši.
Tas, ko svarīgi varbūt saprast, nu, kad tur ir cilvēki runā daudz par ETF-iem, nekustamiem īpašumiem, obligācijām, akcijām, zelta un kriptovalūtām. Un tajā visā rodās tik liels apmulsums, nu, no kā tad, ko tad no šīta visa spektra izvēlēties, tā viss ir ļoti, ļoti daudz. Viens no pirmajiem jautājumiem, ko mēs runājam arī konsultācijās ar saviem klientiem, kāda profila, kāda tipa investors jūs vēlaties būt? Un šeit es gribētu teikt, ka ir divas tādas pamata pieejas, nu, ko mēs redzam klientu vidū, kas ir, nu, atkarīgs katram no viņa, teiksim, tādām vēlmēm. Tādi ļoti aktīvie investori, tie ir investori tipiski, kas vēlas veltīt savu laiku ieguldīšanai, kuriem ir laiks un liela interese tātad pētīt finanšu tirgus notikumus, kuri paši izvēlās konkrētas akcijas, konkrētas obligācijas, kurās viņi ieguldīs, izdara proaktīvi savas izvēles, mēģina atrast labāko brīdi, kad pirkt, kad pārdot konkrēto instrumentu. Uzreiz jāsaka, tas pilnīgi noteikti daudziem varbūt liekas tāds atgrūdošs, saprotot, ka jums ir citas lietas, kam veltīt savu laiku, un šķiet, ka tam laika tik daudz neatliks. Un tieši tādēļ arī ir tā otra grupa, kas varbūt ir tie cilvēki, kas vēlas būt investīciju pasaulē, kas nevēlas nokavēt ieguldījumu iespējas, bet vienlaikus paši arī saprot, ka viņiem tā laika tik daudz neatliks tam, lai izdarītu šīs te aktīvās izvēles. Un labprāt viņi izvēlās kaut kādus produktus, kas jau ir viņu vietā sapakot kopā, lai piedalītos finanšu tirgos, bet nebūtu tam jāvēlta tik daudz laika. Un ja mēs paskatāmies uz saviem klientiem, uz savu klientu portfeli Svedbankā, tad tas, ko mēs redzam, ka šis te sadalījums ir tāds, ka aptuveni 85% no klientiem ir tie, kas saka, viņi izvēlās vai, nu, teiksim, aktīvos robur fondus, pastāstīšu mazliet vairāk par to, kas tas ir arī pēc maza brītiņa, vai arī citus instrumentus, kas ir, nu, līdzīgi salikt jau kopā. Un tad ir, teiksim, kādi 15% no klientiem, un šie ir dati par, nu, gada ietvaros, lai tas nebūtu tāds īsts periods no visiem klientiem, kas ir sākuši ieguldīt, tātad šī parāda šo te viņu aktivitāti. Noteikti ir iespējams arī šīs abas metodas kombinēt. Tas, ko mēs bieži redzam, ka klienti, kas ir sākuši ieguldīt, piemēram, pasīvāk, saprot, nē, bet es gribu izvēlēties arī konkrēti vienu, divas, piecas akcijas, gribu arī ieiet šajā te iespējā, un tad viņi tātad var kļūt arī vairāk par aktīvākiem investoriem. Un tad, ja mēs runātu par šo te pasīvāko investoru pusi vai par tiem investoriem, kas vēlas ieguldīt, bet nevēlas tam veltīt varbūt tik daudz laika, tad mēs redzam, ka tie būtu tādi, nu, tā kā tādi trīs galvenie koncepti. Mazāk varbūt personiskā iesaiste šajā brīdī vēlas skatīties uz jau gataviem risinājumiem, un viņiem ir ļoti, ļoti svarīgi sākt arī ar mazākām summām. Viņi varbūt nav gatavi uzreiz nopirkt, teiksim, vairākas Apple vai Microsoft akcijas un tikai visu savu soli salikt tajā vienā uzņēmumā, vienā groziņā, bet vēlas sākt mēģināt savu pieeju ar mazākām summām, bet tomēr labi diversificējot. Un kas tad būtu tie tipiskie, teiksim, produkti vai tās izvēles, ko skatīto šādi investori? Un tas būtu, es viņus iedalītu tādās divās lielās grupās. Viena grupa, tāda kā fondi, kuros viņi var ar nelielām summām sākt ieguldīt un šo savu pieredzi veidot. Piemēram, arī Svedbank piedāvātie robur fondi, citi ieguldījumu fondi, ļoti bieži par tiem runātie arī ETF vai biržās tirgotie instrumenti. Un tātad šie te produkti tā skaitā ar nodokļu atgošanas iespēju. Šie produkti pamatā ir bijuši ļoti, ļoti interesanti klientiem tādēļ, kad, nu, veicot šos te ieguldījumus, ir iespēja atgūt arī iedzīvotāju ienākumu nodokli, kas uzreiz jāpiemin, ka tātad šie produkti ir tādi, kur šī te nodokļu atgūšana nāk kopā arī ar to, ka kādu laiku tā nauda ir šajā te produktā jāatstāj. Pensiju trešā līmeņa gadījumā līdz 55 gadu vecumam, privātā portfeļa gadījumā vismaz 10 gadu garumā. Tas, ko mēs esam redzējuši attiecībā uz, pieņemsim, gatavo fondu priekšrocībām, tad pēdējo divu gadu laikā klientiem ir ļoti, ļoti strauji pieaugusi interese par šiem te, nu, iepriekš manis minētajiem klasiskajiem fondiem, un mazliet pastāstīšu piemēru par tādiem, ko arī piedāvājam mēs šobrīd. Un, ja mēs runājam par tādu, nu, vienu no labajām praksēm, arī par ko runā daudzi globāli investori, tad viņi saka to, ka, ja jums negribas neko darīt pašam, izvēlēties aktīvu ar ieguldīšanu, tad ir jāizvēlas kāds lēts, labi diversificēts fonds un jāiegūt tajā pietiekam regulāri. Un izdarot to, jūs jau būsiet paveikuši lielāko daļu mājasdarbu savā ieguldīšanas pieredzē. Un te es varu teikt, ka tiešām pirms diviem gadiem mēs atnesām arī uz Latviju un uz visu Baltiju, Zviedrijā ilgi jau piedāvātos robur fondus,
ko šī robura fonda piedāvā, sākot ar 1 eiro, piedalīties, nu, principā pasaules izaugsmē un dažādos reģionos. Šeit es ieliku piemēru Svedbank globālajam fondam, un tas ir sadalīts ieguldījumos, nu, principā starp vairāk kā 200 dažādiem uzņēmumiem. To vidū arī Apple, arī Microsoft, arī Amazon un daudz citi, kuru nosaukumus jūs noteikti atpazītu. Tātad būtībā ieguldot, nu, piemēram, 100 eiro šajā te fondā, nopērkot fonda daļas 100 eiro vērtībā, jūs esat nopirkuši par 4,79 eiro mazu daļiņu Apple, par nepilniem 4 eiro Microsoftu, Amazonu un tā tālāk. Kāpēc šie fondi ir tik pievilcīgi, jo izmaksas tiešām ir salīdzinoši ļoti nelielas, jūs varat sākot būtībā ar 1 eiro piedalīties jau šo te pasaules, teiksim, lielāko uzņēmumu izaugsmē un būt daļa no šīm te akcionāru loka, kā arī tas, ka nu, šīs te darījumi principā, jebkurā brīdī jūs varat gan nopirkt fondu daļas, gan arī tās pārdot, ja vairs nevēlaties būt to akcionārs. Līdz ar to varētu teikt tā ar ļoti zemām izmaksām, teiksim, šīs te ieguldījumi kļūšu daudz, daudz pieejamāk. Ja mēs skatītos divus tādus piemērus, kā mēs domājam par ieguldīšanu, tātad viens ir šis te regulārais ieguldījums un salikām divas opcijas, pieņemsim 10 eiro mēnesī, nu, kas ir viens no veidiem, kā es jau sākumā teicu, kā varētu skatīties uz šo te savu ienākumu, teiksim, sadalījumu tai skaitā, un ja, piemēram, 10 eiro būtu atvēlēta kā regulārs ieguldījums šajā te robura pasaules fondā, tad tas, ko mēs redzētu, ka tas sniegums būtu bijis apmēram, tā peļņa būtu aptuveni nepilni 12%. Tātad katru mēnesi ieguldot, kopējā summa ieguldītā būtu bijuši tātad būtu bijis 300 eiro, un tā vērtība būtu bijusi šajā brīdī 334, jo šis fonda sniegums, nu arī tātad redzam šeit. Kā vēl vienu piemēru izvēlējāmies, tad, ja būtu bijis tas 300 eiro ieguldījums vienā brīdī, un tas būtu veikts pašā, teiksim, brīdī, ka šo fondu sāka piedāvāt, ienesīgums būtu bijis šajā momentā mazliet lielāks, jo mēs redzam, ka tas pieaugums te ir bijis, bet, protams, ka kopumā mēs ieteiktu raudzīties uz to, kad izlīdzināt šos ieguldījumus pa periodiem, jo rezultāts būtu bijis daudz atšķirīgāks, skaidrs, ja viens ieguldījums būtu veikts tikai šeit. Šis te sadalītais veids, kā mēs regulāri ieguldam, gan brīžos, kad tie ir attīstās, gan kad tie ir krītoši, ir droši vien viena no labākajām metodēm, kā nepiedzīvot strauju kritumu ieguldījumu, teiksim, vērtībai. Tad tie top 5 robura fondi, ko izvēlās mūsu klienti, ko mēs esam redzējuši, tad numuru 1, ir šis te indeksam sekojušais akciju fonds, kas aptver visas pasaules akcijas, un tur, protams, jūs arī varat noteikti papētīt un paskatīties, kas ir tie uzņēmumi. Mēs izcēlu top trīnieku, tehnoloģiju fonds, kam nu, pēdējā laikā ir veicies gana labi, fonds, kas fokusējās tieši uz ASV tirgu, tāpat ir pieejams fonds, kas ieguld arī obligācijās, un finālā arī fonds, kas fokusējās uz Eiropu. Tad pilnīgi noteikti tā izvēle ir pieejama ļoti, ļoti plaša. Ja jums ir vēlams skatīties konkrētu tirgu, konkrētu sektoru, tas arī ir iespējams. Vai arī gadījumā, ja jums negvēlaties iedziļināties tik ļoti lielās detaļās, tad vienkārši izvēlēties šo te globālo fondu, kur no 1 eiro varat sākt faktiski investēt arī tajā. Ja mēs runājam par to, nu, tad robura fondu, mazliet tā informācija par to pieejamo ir arī pieejama šeit, bet es jau minēju, no 1 eiro pirkšana, pārdošana ir bez maksas, un, nu, protams, nav piesaistīt nekādam konkrētam termiņam, brīdī, kad vēlaties pērkat, brīdī, kad vēlaties pārdodat, un nav šī nauda nekādā veidā ieslēgta. Nodokļu atgūšanas iespējas risinājumi, es domāju, ka tie droši vien, kad lielā mērā ir tādi, kas iespējams katram no jums kaut kādā mērā jau ir izvēlēti. Šajā gadījumā gribētu tikai pieminēt īsi divus uzkrājušās apdrošināšanas risinājumus, tātad, kā es minēju, risinājums, kur nu, šie te 10 gadi ir periods, kurā naudiņa tur būtu vēlams noturēt. Tātad atgūšanas iespēja nodokļu pusē un minimālā summa vismaz 50 eiro mēnesī. Pensiju trešais līmenis, atkal gatavs produkts, pieejam dažādi plāni, varam arī sākt no ļoti, ļoti mazām summām un būtībā iespēja gadu arī atgūt nodokli. Šī nu, naudiņa jānotur līdz 55 gadu vecumam.
Tālāk, ja mēs runātu par to, kāda tad, nu, finālā izskatās tas veids, kā sadalīt tiešām atkal atgriežoties pie tā sākuma modeļa šos te 20% no tā, ko regulāri uzkrājam, tam, protams, nav jābūt tikai vienam produktam. Un kā piemērs, tā var būt arī kombinācija. Vēlreiz sākuma naudu, to naudu drošības pilvenam iesakam 3 līdz 6 mēnešu auga apmērā, noteikti izvēlēties vai nu krājrīku, vai nu šo te termiņu depozītu risinājumu, ja jums tas labāk patiktu. Un tad pārējo izsverat, kāda veida produktos vēlties ieguldīt. Noteikti tos var pilnīgi droši arī kombinēt. Šis būs pieejamāks tiem investoriem, kur saprot, ka viņi paši papildus analīzi par konkrētiem instrumentiem nevēlēsies veikt un grib sākt ar kaut ko tādu, kas ir pietiekami standartizēts, lēts, labi pieejams un ātrs. Un ja mēs runājam par šiem te pasīvajiem ieguldījumiem, nu, tad katram esmu salikusi arī 3 tādus tā kā soļus, kas būtu veicami un kas būtu darāmi. Noteikti, ja ir interesi, tad mēs arī šodien labprāt mūsu speciālisti par to ar jums aprunāsies, bet process nav ne garš, ne sarežģīts, nu, tas lielākoties ir 3-4 klikšķu attālumā. Mazliet ieskicējot, tātad tomēr gadījums tad, ja vēlaties investēt mazliet aktīvāk, kas tad ir pieejams tajā visā spektrā, es gribētu iedalīt tādus divus pamatproduktus – akcijas, obligācijas. Akciju gadījumā jūs kļūstat par lielāku vai mazāku, bet kādu konkrētu uzņēmumu īpašnieku, jums ir iespēja nopelnīt divos veidos, un tie ir uz akciju vērtības pieauguma. Ja šim uzņēmumam klājas labi, tā vērtība pieaug, un jūs kā akcionārs arī no tā iegūstat, un divi, ja uzņēmumam klājas labi, tas spēj izmaksāt dividendes, tam ir peļņa, un viņš lem izmaksāt dividendes, tad jūs iegūstat labumu arī no tā, līdz ar to divi labumi. Obligāciju gadījumā jūs neesat šī uzņēmuma īpašnieks, bet jūs esat aizdevis šim uzņēmumam, un jums ir solījums, nu, uzņēmumam vai valstī, un jums ir solījums par to, ka jūs saņemsiet kaut kādu noteiktu atalgojumu, kā aizdevējs kaut kādu tātad procentu maksu. Un būtībā tas parasti ir fiksēts procentu ienākums, ar ko jūs varat rēķināties. Protams, ir arī daudz citi, tie varētu būt gan zelts, gan nekustamais īpašums. Par tiem es šodien pieskāršos daudz mazāk, jo es domāju, ka tie būs specifiskāki tādiem investoriem, kam patiešām tad ir interese nekustamā īpašuma gadījumā uzkrātais kapitāls ir stipri lielāks, un viņi var viņu veiksmīgāk varbūt sadalīt un mēģināt diversificēt jau pa dažādiem veidiem. Un tāpat arī, ja mēs runātu par zeltu, nu, tad tur noteikti ir jārisina jautājums, kur viņu glabāt un citas ar to saistītie jautājumi. Tātad aktīvajos instrumentos arī, nu, 3 tādi pamatsoļi, kas būtu darāmi. Atveram ieguldījumu kontu, pārskaitam ieguldījumu kontā naudu, par kuru vēlamies iegādāties konkrēto instrumentu, un tad veicam šo te pirkumu. Tas, kā tas izskatās dzīvē, kur to var atrast, tātad, teiksim, gadījumā, ja jūs skatāties uz akciju iegādi, tad izvēlamies internetbankā sadaļu par uzkrājumiem ieguldījumiem, paskatāmies viens sadaļu akcijas, pie akcijām apskatāmies, kāds tad ir, nu, katrai akcijai konkrētais kods, ko mēs esam izvēlējušies, ievedam to, un izvēlamies pirkšanu. Mums, protams, būs jānorāda akciju daudzums, kur vēlamies iegādāties, būs jānorāda arī kaut kāda iespējams limita cena, par ko mēs esam gatavi šīs te akcijas pirkt. Ko ir būtiski atcerēties, kad gadījumā, ja jūs izvēlaties konkrētu instrumentu, tātad mūsu iespējas jums konkrēti konsultēt, kādu vienas akcijas iegādi ir limitētas, tas ir tādēļ, lai aizsargātu jūsu kā investoru intereses. Mēs gan varam padalīties ar to, ka par Baltijas akcijām mums ir pieejams arī ziņas un analīze. Iesaku iepazīties ar to, tātad arī sadaļā pie uzkrājumiem un ieguldījumiem, konkrēti runājot par Baltijas akcijām. Tā kā tur noteikti var pasmelties informāciju par to, ko saka mūsu analītiķi. Bet tipiski mēs nevarēsim jums ieteikt to, vai šobrīd ir lielisks laiks pirkt konkrēti Apple akciju vai Microsoft akciju. Tā sadaļa būs, nu, tā taču kā šim aktīviem investoram jāizdara jums pašiem šī analīze. Un tātad to visu mazliet sumējot, es saliku tādu nelielu tabulu no tā, ko varētu teikt sadalījumā par sumām, kas ir tie instrumenti, kas ir pieejami. Tiešām šobrīd ir iespējams, ka investoram sākt pat no 1 eiro un veidot to gan kā regulārās iemaksas, gan kā īstenībā vienreizēju ieguldījumu. Un tad tas noteikti būs ieguldījumi tādos, kā pieņemsim Svedbank Robur fondos vai arī pensiju trešajā līmenī. Baltijas birža cenu summu ziņā ārkārtīgi pieejama. Mazliet par to pastāstīs gan Mārtiņš, gan es domāju, kad arī Uldis to pieminēs. Un tālāk jau summām pieaugot pieejama arī šie te nodokļu atvieglojuma produkti, kā piemēram privātais portfelis, vai arī tālāk ETF-i un konkrētas arī ārvalstu akcijas.
soli pa solim vēlreiz sumarizējot manu stāstu, viens, mēs gribam atgādināt to, ka noteikti jāatcerās, ka šis ieguldīšana ir daļa no mūsu finanšu veselības, regulāri uzkrājam un daļa no regulāra uzkrātā sākam ieguldīt. Drošības pilvens ieliekam tiešām to krājrīkā, lai tā naudiņa pati sevi tā kā pelna vairāk. Kad pilvens mīksts, saprotam, kāda tipa investori mēs vēlamies būt, cik aktīvi, atbilstoši, kas ir mums pieejamākie instrumenti, kādiem mērķiem jūs vēlaties uzkrāt un cik liela summa ir mēnesī tā, ar ko jūs vēlaties sākt un ko vēlaties šim te atvēlēt. Papildus informācija noteikti tas, kur var sekot līdzi, tiem, kas jau ir aktīvie investori, noteikti jūs mobīlajā varbūt līdzīgi, kā es diezgan bieži apskatat sadaļu man ieguldījumu, kur redzat, kāds tad ir bijis šis ienesīgums konkrētajā dienā vai laika periodā un kā tad ir gājis šim ieguldījumu portfelim. Noteikti tiem, kam patīk podkāsti, iesaku paklausīties arī mūsu Private Banking podkāstu katru nedēļu. Piektdienās iznāk jauns 20 līdz 30 minūtes īss, kas apskata galvenos notikumus finanšu tirgos. Un arī ieguldām gudru epizodus, kurās var YouTube'ā tie, kas vairāk skatās tur, piesakot līdzi stāstiem par ieguldīšanu.